pirmās rīta skaņas. Seši pies piecas. Labi, tas noskanēja tas tur. Trauksmes signāls, bet mēs neko nevaram atrast, pa ko bazars. Nekā nav, šodien arī laika ziņas ir labākas, jo kalns to redzēt, sāk lēnām. 12 pār soku sāles spīdēs. Tā, mēs noskaidrojām no rīta, kas tas bija, kāpēc bija sirēnas. Tur, kur mēs šodien gribējām braukt cauri Tatriem uz Slovākiju un apbraukt apkārt po otru pusi un varbūt redzēt tos kalnus, jo migli beidzot sāk atkāpties, tieši tajā galā ir pārplūdušas vairākas lielās upes. Tajā skaitā pat tās vietas, kur mēs vakar gribējām iet, kur mēs pat gājām, kur tur arī viss ir pat iet. Šodien ir izsludināt trauksmē un ir teikts, ka neiet kalnos un jā, izvairieties no tām upēm, jo tur visur, tu zini, kāds ir kalnu upes, ka viņi gāžās, tad tur teiks, ka visi tiltiņi vairāk ir iznīcināti un viss kaut kas, tā kā, tas, cik mēs tur sapratām no tiem ziņu lapām. Tāpēc mēs nebrauksim uz to virzienu, jo mēs nezinām, kā tas ir šeit, kāds notiek. Varbūt tur ir roadblocks un nevar braukt vai tur aplūdis. Mums jau pietiek visādi stūbumi, kas mums te sanākuši vai drīzāk mums nav sanākuši. Tā vispār smieklīgi, jo tie kalni, labi, migla beidzot pazūd. Mums ir plāns beidzot apskatīties tos kalnus un tāpat nevar. Jā, tāpat kaut kas. Es nezinu. Kaut kas mums galīgi neiet. Cik dienas notiks vēl kaut? 4 dienas. Jā, šodien ir kurš datums? Šodien mums ir 23. Izbraucāmies 19. Vakarā. Nu jā, 4. diena, kad mēs kaut kā un nekādā veidā. Bet mums ir grandioza plāna, mēs sastādījām, vienkārši grandioza plāna. Var teikt, bez plāna ar plānu? Nē, mums ir galamērķis nogs, un mēs esam sareitinājuši, ka normāli braucot, mēs to galamērķi varam sasniegt, bet tā, viss. Čubinam uz Slovākiju po otru pusi, mūkam prom no pelēcības, mūkam prom no tā lietas ir apnicis. Mēs esam bijuši visi drēbes izžāvējuši, izgulējušies superīgi. Es gan sapnī redzēju, ka pienāk pasaules galas, ka komēta ietriecās zemē un mēs visi nomirstam. Un tad pamostīt ar lārmu. Jā, bet tas bija pirmais mūžā sapnis, kad es redzu, ka es nomirstu un ka visi nomirst. Tas ir pirmo reizi, vienmēr redz kaut kādas draņķis, bet ne tā. Man liekas, pēdējā vārda bija riktīgi stulpa. Jā, un tad tu pamosties ar to, ka tu liekas, vai, kas notiek. Viss, laižam. Atbalsta freecard.lv, logotipa izstrāde, iepakojuma dizains, produktu foto, video un sociāli tīk. Jau ir tas, ko mēs kaut ko gribējam. Pasties, kas pa skatu, ejam pastīties.
esam Slovākijā, kā jūs jau to sapratāt no skatiem. Šobrīd mēs cenšamies uzkāpt šausmīgi stāvā kāpienā līdz Oravas pilī. Interesantais fakts man kā šausmu filmu cienītājiem ir tas, ka šajā pilī filmē šausmu filmu 1922. Gada Nosferatu par vampīru. Tā ir augšī pils, kuru mēs nevaram redzēt īsti. Mēs aplausāmies, jo iekšā var tikt tikai ar gidu. Un mēs bijām domājuši, ka mēs uzkāpsim augšā, apiesim apkārt, paskatīsimies, apfilmēsim arhitektūru un iesim prom. Iekšā mēs negribam iet. Iekšā mēs negribam, bet tur nemaz nevar nekur tikt. Tur tiesās vārtiem, vārti ir aizslēgti un apkārt tu nekur nevar apiet. Un iekšā ir jāiet ar gidu un augšā jau ir savākušies kaut kādi 20-25 cilvēki milzīgi. Nu vienkārši nāk cilvēki, gaida pie durvīm, tad iznāks gids, ievedīs visu iekšā, aizslēgs durvis un gaidīs nākošos 20 cilvēkus. Un mēs jau varētu došu visu pasākumu, nu neiesim ar tagad 26-nieki no citām. Tā kā iekšā jau tu neredzēsi. Jā, iekšā tu redzēsi tūplānu, tu neredzēsi to pili. Bet arī nu, noteikti mēs negribam iet ar visiem tiem. Pašā pilī iekšā ir kaut kāda briesmīga. Nu, muzejs, nu standārts, krēslas galds. Tāds, bet nav tur tērpi un tādā. Vampīra tēma, nav. Man gribas taisnoties, ka pilies ar dronu nefilmēšu. Tik kaut kādas, nezinu, pāris simt bezdelīgi lido un pēc Itālijas pieredzes tie ir tādi puti, kam patīk lidot virsū droniem. Mēs jau vairākas reizes bija. Apskatījām no ārpuses, nu, ir okei. Okay. Bet tas stils, tā kā mēs būtu kaut kāds 90. Atbraukus tās porcijas nofočētas ar zipspuldzi. O, tik īstenībā tik neglīti izstāst. Briesmīgi. Un tas papīrs speciāli uzlīmēs tā virsū, lai tu neredzi cēnu. Pasties, kurš tā galdas klāja? Un tā bilta kino kad ir 70. Nu labi, restorāns zem, es nezinu, kas ir Lampa Šom. Ejam zem Lampa Šom. Tik kādā tur vārdās Šalom, pod Lampa Šom. Ā, uzvietot maskas, jeb nē. Kur sēžam? Jo, noteikti, sēžam te. Šajā? Man jau laikam viss ir normāls, vai? Normāls kas? Ā, ah, viņiem varbūt atļauts. Tas tikai pie mums ir kaut kā. Sen tā nav bijis, kad apsēdies ar visiem galviņiem. Iepriekšāk, jā, kafejnicā mēs ieskrējām uz labierīcībām, paņēmām kafiju. Un tieši to kāds apsēž blakus un pīpē viena cigareta pēc otras. Šķiet kā? Kāpēc te kaut kā atļauts pīpēt? Kamēr mēs esam samaksājuši mūsu dārgo stāvvietu, vajag izmantot iespēju paēst. Un tad mēs triecamies tālāk nezināmās žironas virzienā. Žironas, giros, es nezinu, kā tas saucās. Bet tā vairs nebūs Slovākija. Mums Slovākija arī beidzās. Tā jau būs Ungārija. What? Jums ir lielāk plāni. Slovākijas sadaļā reāli gājām uz pili, kuru mēs neredzējām. Paēdām, Slovākija beidzās, braucam projām. Protams, te būtu tagad turistu, nu, brīvi, varētu visi te ceļot, te būtu pilns. Tā ir stāvvieta šeit, jā, atbrauc samaksā 5 šuku un tas stāv, bet tu pasties, cik te daudz ir to suvenīru labočku. Dažas arī strādā, smažo pēc čeburekiem. Reku, tur mēdu tirgo, tur arī mēdu tirgo, tur suvenīrus, tur tirgo apģērbus. Un tad rādi, nekā nav, cilvēki ļoti maz. Bet ir. Ir, bet es domāju, ka te ir 200 reizes vairāk te būmo. Te šajā te rajonā ir kaut kādas, varbūt, ja ne patsmit kafejnīcas, viesnīcas un ēnīcas. Jo, ja šis skatītos normāli, tad tie visi būtu vaļā. Nu jā, noteikti. Vaļā ir kāds trīs būdiņas tikai.
Un tirgo tāds bērnu kleitiņas tautiskos rakstos pa 18 eiro. Bet tā kleitiņa ir tik liela. Kleitiņa? Kleitiņa? Jā. Tā, zupas. Cūkaņa sēdī. Un nu, cenas savādākas jau uzreiz. To es nevaru. To es nevaru, to es nevaru. Kur tev tie alergēni bija? Es tur aprāvos ar to ēdienu karti, jo tie ir sarakstīti alergēni. Un pilnīgi visos ēdienos ir piens iekšā. No visas ēdienkartes var apēst tikai vienu vai divas lietas, kas ir grillēta vista ar kartupeļiem. Viņiem ļoti patīk visu taisīt sviestā un pie visiem kaut kāds pūkšos miglo. Un pie visiem ēdieniem ir klāts siers, vai tas būtu kazas siers, svaigs siers, rīvēts siers, traktors čals. Visur ir siers. Forši, ka ir alergēni, bet daudziem ēdieniem bija... Pagriezīšu. Forši, ka ir alergēni, bet daudziem ēdieniem bija parādīts, piemēram, 5 un tad daudz punktīgi. Tātad tur ir kaut kādi... Viņi nezina. Ka viņi nezina, jā. Bet redzēj, piecinieks ir piens, piens bija pilnīgi visu. Jā, piens bija pilnīgi visu ar sev tā pamanīja. Vidēja porcija 8 eiro, nu došu viņu kreitiņas kaut kādiem 30 eiro. Mēs esam pieraduši, ka tu pasūti porciju un porcija maksā... Tu izvēlies gaļu, un tad tev visu pārējo to garnīru pieliek klāt. Šeit ir katra lietiņa, jā, ka iekļaus visu cenā. Tad, ja tev karbonādi maksā 7,50, tad tu saņemsi gan karbonādi, gan tu saņemsi piedavas un salās. Šeit katra lietiņa jāņem ir atsevišķi, un tad katra lietiņa vēl maksā 2 eiro, 2 eiro, 2 eiro, un tad tā cena mums došiem katram būs daudz lielāk, ja mēs esam citā valstī, mēs esam pieraduši pie poļu lētajām labajām cenām. Paspējām pieredzi. Nekar var tā, nu, tās grodiņas ir šausmīgi maziņas, var ierēkt. Nu, cik var ierēkt, es nezinu, vai tas ir normāli tā teikt, var ierēkt, bet šis bija, mani salāti bija eiro 50, un tavējie bija eiro 70. Nu, tie ir kurcīcēni. Tas vēl ir, man būtu jāiestāst, ka tie skaitās salāti, ka viņi vērt gandrīz 2 eiro. Ārā sākās kaut kāds nesaprotams laiks, mēs mūkam projām, ja liekas, tik būs atkal vētra un lietas. Visu laiku mūs ķer. Ķer. Ēdiens bija ļoti, ļoti prasts. Man nepatīk. Alisē negaršoja, salāti neskapēja. Salāti bija tomēr bijuši čīvīši uzlikt bišķiņ. Bet Alis pasūtīja gurķa salāts, viņa bija ar cukuru. Un man bija kāposti, un viņa arī bija cukura. Kāpēc likt cukuru pie rīvētiem kāpostiem? Varbūt tas ir kaut kāds vietējais. Varbūt viņam tradicionāli, bet... Bet nav garšīgi. Nebija baigi garšīgi. Kartupeļi bija nekādi. Ņemiet ceptos kartupeļus, tie ir daudz garšīgāki. Viņi bija uz pannas, apcepta sīpolī, man liekas. Daudz garšīgā gaļa. Nu, vienīgais, kas bija bez alergēniem. Vista, standartā. Samaksājām normāli 20 eiro. Par abiem kopā ar diviem dzērieniem. Bet nu ēdienas riktīgi ēdnītas ēdienas, neceriet. Mēs jau ierēdzam par to, ka šis bija vislabāk novērtākā vieta šeit. Tad kāda interesanti ir tā sliktā vieta? Jā, jā. Šeit ēdienas bija tāds ļoti uz jautājuma zīmes. Bet tad, kad es gribās sūzēties, nevar. Slikts tualets, uz tualetēm neceriet aiziet, tāpēc, ka tur nevar aizslēgt. Un, ja tev vajag darīt numuru 2, tad tu to nevar tur izdarīt, jo nevar aizslēgt duris. Un kurš grib iet tualetē, kurā nevar aizslēgt durvis. Tāpēc brauksim uz Tesco. Es klausies, ka tev pateici, ka mēs brauksim uz Tesco numuru 2. Un tur darīsim numuru 2, nē. Nākšais pietur, mums ir lielveikals. Jo gribas redzēt, mēs nekad neesam bijuši Slovāki, kas viņiem ir veikals, ko viņi ēd. Dažiem, ka tos kāpostas cukurs. Tu esi saprot, Āliņš? $0.33. Izskatās pēc, nezinu, kaut kāds šņabīs būtu, bet stikla pudeles dezinfekcijas līdzeklis. Pie mums visas maizes ir
sapasēts maisiņos šeit visu maizi stāv. Oh, man... Es ar masku neko nejūtu. Nenormāli. Nu tā jāiet. Nu kā bērnībā bija, kad tu ej un smaržo pēc maizes, reku tomātu maizes. Jā. Tiņas neviens neiepakots. Kas ir weird? Kas ir dīvaini? Atvainojiet par maniem anglicismiem, jo mēs kaizējam no ārpusē, mēs laikā ar angļu valodā. Tāpēc aizmirstās, ka mums jārunāja pareizā latviešu valodā. Kas tas ir? A bucket of. A bucket of. Kas tas skaitās? Fairy cakes. Nice. Plasmas neiedzīgākais izlietojums, kāds nevarētu būt. Tā braucam paskatīties, kas mums notiek ar āliņiem. Bezalkoholiski āliņi. Vai tie nav bezalkoholiski āliņi? Ā, nulīts. Sākot no 50 centiem. Tā. Urkvēlam atlaida 89. Urkvēls garšīgs. Viņa kaut kāds gan brīnums. Kas mums šeit bažants? Zlatīts bažants 73 čehu. Es pērku čehāliņu. Un es esmu Slovākijā, vai ne? Something's wrong here. Tā. Bažants. Bažants, urkals, izgaismas smags. Reku, tur ir kraft plaukts. Kraft plauktā mēs varam dabūt Karpatu amerikāņu ipu. Es jau tādiem paņēmu. Paša Tesco IPA. Jā, labi, paņemsim Tesco IPA. Baigi dārgais dārgam visiem 2 eiro. Pagājušajā gadā nepaņēmu. Šaris ipa. Man liekas, ka viņi bija negaršīgi. Es gan ieliku šaris eilu, bet man liekas, ka viņi bija negaršīgi. Slovāki arī darbojas depozīta sistēma. Bet skaties, Slovāki ir laikam ļoti, ļoti lieli alus dzērāji. Es skatīšu, depozītā automātiski nodot kasti. Kasti aliņu var ielikt. Čekai. Iemalc tukšo kastu iekšā un gatavs. Nav jāspaņa. Depozīta sistēma, kurā kasti alus uzreiz atdot. Tāpēc tas čālis ņēma pilzni ar urpēru veselu kastu. Viņš pēc tam atnesa to kastu atdod un gatavs. Bet to tas kultūra gan viņam bija. Kāpēc? Viņš kā atkal bija. Ā, atkal nevar aizslēgt durs. Atkal nevar aizslēgt durs nevienai to tēc. Kāpēc? Why? Nezinu. Leidžamies. Nopirkām alus degustācijai. Nopirkām visādas našķīši, kas ir bezglutēni. Es sapratu tie bezglutēni. Nē, tie bezglutēni, tie visādi, viņi tradicionāli. Suvenīriem, jā? Jā, reku tādi. Tādi kaut kādi un tādi. Jā, neko daudz nenopirkām 40 eiro. Nu, var jūs, ka cenas savādās nekā Polijā. Nu, tā kā pie mums, jā. Bet pats galvenais ir kas? Šeit spīd saule. Es atkārtošu to pašu. Saule. Un ir silts. Un piedzīvojumi var turpināties. Šeit mēs trāpjam jackpotā. Te ir kalni, te pa labi kalni, te pa kreisi kalni, visa apkārt. Un skati vienkārši tas, ko es gribēju. Tieši tas, ko es gribēju, bet vienīgi problemātiski, ka nekur īsti nevar apstāties. Viņiem tie serpentīni iet, viņiem droši vien tas neskaidās nekas īpaši, ka tur sen jau varēja būt stāvlaukums ar skatu torni, jo nu tie skati vienkārši, nu, wow, no pastkartes. Nav ne jausmas, kurā pilsētā mēs esam, tas arī nav svarīgi. Mēs braucam un runājam visādas tēmas aizliegtās, nebet tādas, kuras publiski dienam nestātīt. Bet viena no tēmām, ko es gribēju pateikt, ir... Nē, varbūt arī nevajag. Jā, es tev. Piestājām kaut kur nezinu, kur mēs esam. Sameklēt labie rīcības, izkustināt bišķi kājas. Mēs vien tagad meklēt. Ai, nē, te nebūs. Te tā kā ieveikalā. Uzgājām super budžeta veikalu. Bet ne tāpēc viņi pieminēt, bet viņi jau var nopirkt visu ballītēm.
tu vari dabūt cepurītes, balonus un viss lietiņas nemaksā vairāk, tur pa 1 eiro vai pusotra eiro. Tur pat ārā stāv drēbes sakarināts, jo tas krekliņš maksā eiro, šaļiem krekliņš 2 eiro. Tāds veikals kik. Mēs mierīgi varētu atbraukt konteineri, tad salādēt visu iekšā un tu vēl nopelnīt. Tie tur kādu var atrast kā ceļotājs visas tās lietas. Kastīts, jā, forši. Lietas, metu, dabūjām. Reku pārtikas kastītes mums pazuda. Dabūjām, nu nevis tagad pazuda, pēc iepriekšējā ceļojuma mums pazuda. Un šī kastīte maksā 2. Bišķiņ mazāk 1. Ja tev vajag emergency apdzēru nopirkt, jaunu, nebūs daudz jātērē. Jā, labi. Braucam jau kurai pilsētai cauri, nu jūs jau redzējāt noteikti jau vairākas parādītas. Un sajūtas, mēs esam Slovākijā šo joprojām, sajūtas, ka šeit nav neviena iedzīvota, bet ka tukšs, ok, šī nebija labs piemērs, bet mēs braucam cauri, viņas ir daudz, mēs braucam cauri pa, ne pie kā gaņa saucam, ne pa autobānu, mēs nebraucam, mēs braucam pa mazajiem ceļiem, lai būtu interesantāk, un Viss tās pilsētas tās tukšas un pamestas, es nezinu, vai tā tiešām ir. Ļoti daudz arī padomijas pārpalika un visur ir. Bet nav cilvēku, kas rada tādu spocīgu sajūtu, ka mēs esam izbraukuši kaut 15 pilsētām cauri redzējuši varbūt 5 cilvēkus. Mēs jau drīz būsim galā, bet mēs joprojām braucam cauri tām pilsētām. Un man radās iespaids, ka viņas izskatās kā Meksika vai Kuba. Kaut kas jau bišķiņ, nezinu, no Polijas dēļ tiem baneriem. Jo mājas ir visas ar māla dakstiņiem. Bet pašas mājas ir tādas, nu, ko nu kurš varēs salipināt. Visām vajag remontu. Daudzām ir palikušas sēdes no tur 80. Nu, viss tāds... Mēs esam izbraukuši no kaut kādiem 30 pilsētām cauri. Visas viņas ir identiskas. Vismaz, nu, mēs braucam... Tā kā ziemetes, yeah. Nu, jā, nu, nav. Nu, tā, kā engura apmēram. Tad, kad mēs braucam gar mūsu to piekrasti, kad tur pilsētais, te ir ļoti līdzīgi. Tu padzinies pa šosei kaut kāds... 5-10 km nākošā pilsēta nākošā, un viņas visas ir identiskas. Nu, ciemati, jā, es laikas tagad pilsētas, bet tie ir ciemati. Un jā, cilvēku nav, un veikali slēgti, pulkstenis 7.40, kas šodien pa dienu ir. Pirmdiena, otrdiena, pirmdiena, man liekas. Baigi ir dīvaini. Varbūt viņiem arī ir jāņa brīvdiena, bet diez vai. Jā, Alis lasīja, ka viņiem ir tradīcijas svinēt. Es neredzam neko, vispār ne mazākās, nerodās tā... Nav dārzos cilvēki, nav ārā. Nekas, nav tā, ka kāds tur baigi, nezinu, nu, silts ir superīgs laika, ārā ir 23 grādi, nav vējuši, mēs izkāpām, nu, ir super laiciņš. Bet nav tukšs izmiris, es nezinu, kāpēc tā. Rodas tāda dīvaina sajūta, ka mēs brauktas laiku pa tādām vasarnīcas ciematiem, kur nav cilvēku, kaut gan, nu, jau ir vasara. Lūk, to es saprotu, slikts kvalitātes stīls. Ārprāt, pasties kādas briesmas. Un šeit ir kaut kāda jau lielā pilsēta. Lielās pilsētas briesmīgais tilts. Mēs jūs iebraukuši Ungārijā. Un nu, pat mums apturēja policija, mēs pabraucam vienai ekipāžai garām. Viņi laikam fiksīja, viņiem par acī paziņoja, o, re, ka tur brauc. Viņi noskatījās. Jā, viņi noskatījās, ka es uz viņu šausmīgi paskatījos, uz to policiju. Jo es domāju, ka viņi stāv varbūt, nu viņi stādināja tur mašīnas, tad ļoti divējā vietā. Un man likās, ka šeit varbūt kaut ko ir pārkāpt. Un es skatījos uz ceļmalas, vai nav kaut kāda zīme, tur kaut kas 30. Un viņi tieši tur stāvēja, un viņi tā, es uz viņiem posīju virsu, un viņi man skatās šausmīgi virsu, un viņi uzreiz nodeva, ka tie kaut kādi dīvainie. Un mēs braucam, un otra ekipāža uzreiz iznāk jau uz ielas, jau nu, uz ceļa vidū, jau apstāv, viņš pat neredz mani tik tālu, lai redzētu mans numurs. Viņš jau sen stāvēja ceļa vidū. Un viņš jau visu apstādināja, paprasīja. Nu, visu paika superīgi, viņš tā ieturēja distanci, uzvilka masku, paprasīja pilnīgi visu dokumentus, kaut ko viņi nofotografēja mūsu pases, kaut gan es domāju, nu vai tā viņi drīkst bez mana konsenta
fotografēt manas dokumentus, jo varbūt policijai tas ir atļauts, bet nu, cits, neviena cita instancē cilvēks nevar fotografēt mana pasi bez manas zināšanas, ka viņš ir nofotografējis manas dokumentus. Skaidrs, ka var viņiem droši vien nav kur savadīt. Nu, es domāju, ka man likās, ka tas otrs policists cenšās kaut ko ar telefonu, zin, kā viņš ievada mūsu datus, viņš pastāsta šajā datu bāzē, vai mēs neesam tur, nezinu, pat kādu nokalnāšu. To iemet aci mašīnā. Jā, nu, protams, mums tur daudz mantas mētājas, interesanti, ko mēs tur vedām. Riepas noskatījās kaut Tāpēc, ka man ir vissezons riepas lielajiem protektoriem, mēs braucām ar ideju, ka mēs brauksim kalnos pa trailiem, un tad es nemainīju riepas. Man likās, ka es varētu noturēt, jo man nav nīlasmas, kāds ir laikapstākļi. Kāds, ka nav jau jābaidās, bet pišķiņ baisīgi. Bija. Nu, viņi tā pienāk to visu, tur visas dokumentas. It kā viņš pastoties man tehnisko pasi, kaut ko varētu saprast no tās latviešu valodas. Kas tur rakstīts? Tur varētu būt rakstīts. Tas, kurš lasa šo zīmīti, ir mudaks, un viņš tāpat nesapratīs. Es īsti nesapratu, kāpēc mums vispār Eiropā nav vienots. Vienoti kaut kāds dokuments, kas ir angļu valodā, nu, pēc tā, kas atbilst, teiksim, nezinu, kaut kādai vienam Briseles standartam, ka tu brauc un visu paņem, es zinu, ka visu saprotu, jo dūd, mēs esam Eiropā visu. Labi, visu būs pusstundu, tad mēs būsim beidzot dzīvokli, un tad varēs atvilkt elpu, jo baigi grūti jau palēj braukt reāli, jau kļučījās tā vakara saule visu laiku midžina sejā. Tieši tikko nomainījās visi zīmes, arī, ka visu laiku ir šāds. Jā, traktors slēž pajūgs. Ko tas nozīmē? Nedrīkst braukt ar traktoru slēž pajūgs. Vispār šeit laikam ir 90, es te kaut ko velkos uz 50. Bet, kad līdz ko bija policija, tā vairs kaut kā negāzējās. Jā, tu līdzi coffee shop bija teikt. Pa otrā pusē jāskatās tātad. Kur? Fishers? Nu, un tad tur bija teiks durvis un kods, bet re, kur taču vaļā tās durvis? Arī kāda baigo māja. Nice. Kā inda rūpa, kā tas sanāk, ka mums nekas nav jādara visiem? Viņš šeit, jā? Trešreiz. Tev vienkāršas numriši to vaļā? Smaržo pēc viņas pūvera. Skatās. Autentisks kapalu detonas. Tā. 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 Tad droši vien mums ir recepcija. Tas ir interesanti. Tieši tā flickering gaisa koridorā. Mums ir trīs. Šeit. Ok, tas vienkārši tā ir vaļā. Tas ir divi. Bet varbūt viņi pieredaši un tie baigi droši. Tā kā viss vaļā nav. Tu viņš bija kaut kas pretslēgi teikt. Reiz bija kāds leidziņi būs. Kāds leidziņi satrapīs? Nu, morāri, kur stāv? Tas ir gan neparasti. Wow, pasties, viņi sagatavoja man invoisa. What? Tā kā es palūdzu visu jau. Uz frikārtas, super. Tas dzīvs ir daudz mazās, nekā es tās bildēšu. Okay, man liekas tik pat, bet dīvaini, ka tu vari ieiet iekšā un nav nekas. Jā. O, ieslēdz gaisu un kā te izskatās. Kas tev? Forši. Dzēdās paliek, nav iečīpoši ar tulis papīru, kas būtu iekšās vietās. Samusās ir 20 eiro un neķirpt, es tam tulis papīru. Beidzot var droši darīt numuru 2. Es teicu, ka esi Marijā. Tur lejā var dabūt ēdienu. Ejam tūrēs. Ejam. Fiks, tiešām ejam. Kamēr aizslēdzies ciet ejo. Alisa saka, galvenais, ka mūs neapzūk. Kāds vakar, kur 9 ir? Šis ir vienkārši amazing kebabs. Joks, laikam, visi tajā maizītē, jo viņi paši to maizi izcepiņu nepaņem, viņi no veikala, bet paši izcep kāds pasūta tā, viņi liek krāsnī un cep. Aizmugriem mums atrodas barčiks, uz kuru varētu iet pasēdēt. Un tev ir barčiks.
Tev jāpēd kebabs? Jā, man jāpēd, pēc ka es gribu iedzert tālu un pēc iedzert tālu vajag. Aizem uz turienes priekšu. Labi. Tur izskatās, ka tur... Bet tā vispār tik smuka, tā pilsē. Silts. Vecpilsē. Silts. Silts, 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 ārā ir silts. Nelīst. Nelīst, ir superīgs laiks. Re, kur ir, gribētu teikt olīvkoki, bet te nav olīvkoki. Vēl viens kroks. Mazāks. Tikai šis tāds oficiālāks vairāk. Un cilvēkiem ļoti nepatīk, kad es laikam paviešu kameru pret viņiem. Nē, ko darīt? Es nezinu, kur mēs pat atrodamies galvenā laukuma apskats. Ar mazu Sony kameru naktī. Naktī, jā. Tumsā. Vai daudz ko redzi. Jau ceturtā dželatērija. Tas ir dīvaini, mēs esam diezgan tālu no Itālijas esam. Šokolādes, vanilis, burbon, citroni, kivī. Dīvaini, ka mēs esam turistu vietā, bet nav turistu. Nu, ir arī otrdien it kā, bet visi dzēra, viņi laikam ir baigie. Viņi laikam ir diezgan liela dzērāja. Nu jā, bet čokolādi vīnu. Bet viņi dzēra alu, nevis vīnu. Pārsvarā, cik es redzu. Tur pie tā vienā krodziņā tur bija tā daudz to, nu, jāstra tie ballētāji, tur bija viss galds noklāts glāzē. Tā kā viņam patīk. Kas ir forši cilvēki, kas māk baudīt dzīvi, ir priecīgi cilvēki. Tie ir laipni cilvēki. Un mēs kaut kur trešais striptīs bārs. Kas viņiem arī laikam ir populārs? Tur bija striptīs kopā ar tetovēšanu. Tas varētu būt labs, tu skaties striptīdzi un tev tetovē kaut ko virsū. Mēs uzņemot tas tā kopā, bet vienās durvīs. Kāpēc dažās kafejnīcās ir pilnīgs tukšums un nav neviena? Un blakus kafejnīcās ir tā, ka pārpildīts. Arī, ka piemēram mazā ieliņā arī visi sēž. Bet ka visi jau zina, kur ir jāi. Kuras ir labās vietiņas. Cik es paspēju uzmest acis no glāzēm, tad viņi visi dzer diezgan garlēcīgu alu. Parastais lāgers vai nu Paulaners vai nu Heinekens. Bet es tik maz zinu, mums tik spontāni radās tā ideja par... Es vēl neteikšu, kur ir galamērķis, jo šis nav mūsu galamērķis. Vispār šeit nonākt. Vispār šeit nonākt bija totāli random. Tupaks, jump around. Tev Gypsy Kings plati. Reini rekrutavēja. Nē, paga, Tomam arī, nē, Tomam bija Gypsy Kings. Rekrutavēja. Vairāk interesē, kas tas ir? Forši. Pasties, cik te Lego ir. Te ir visi. Nu, tie cilvēziņi, es domāju. Ārprāt, cik viņi daudz te ir. Un re, kur ir cenas virsū 15 eiro. 9. Es domāju, tas ir kolekcionāru veikaliņš, jo viņi tirgo. Līdz kā rotaliet un... Tur var arī... Mūsu, man liekas, tās vecās Riku Lion King un Toms un Jerrys un... Mums vajag atnākt šeit rītdien paskatīties, paprastīt, ja mēs drīkstam filmēt. Tas baigi interesanti. Pilns ar sūniņiem. Un ļoti krīpi izskata. Tā ir bitīta māja domāt. Kaut kāds šausmas murkos rādīts. Tas ir kaut kas priesmīgi. Interesanti. Interesanti. Es jau filmēju. Tu jau filmēju? Nekārši atvērā. Tu nekārši skrīt tavas matrats. Redz uz es pas, pafilmēšu, kā tu ejam atrat. Nē, nē, tu esi panesīts. Iespējas tarp to kastu, to matrats. Jā, jo droši vien viens nesaprast, kāpēc tu neesi kaut kāds random matrats mans pilsētā. Kas tu rakstīsies, pēc tam ristumā? Nu, es domāju to, ka nedrīk sēdēt. Risena mazola. Varētu nākt aliņu padzert ārā, bet nedrīkst sēdēt. Aliņu uz ielas drīkst dzert, bet sēdēt nedrīkst. Vai nu svaigi krāsots vai arī vīrus? Nu nav jau. Nav jau komiks mulka. Kāpēc? Nē, izskatās viņš tāds spīdīgs. Forši steps. Kāpnes. Tās.
Tātad, kā tu teici, no rīta bijām Polijā. Polijā, jā. Pa dienu bijām Slovākijā, un vakar esam Ungārijā. Un dzeru krievu alu. Krievu? Volkovskaja pivovarņa. O, forši. Oi, labs. Labs IPA. Kā es tagad tā? Tirpiņas pa kājām. Jā, pa un tāpēc arī tas, ka mēs bijām... Ui, krievas, kas matas anasities. Mēs bijām Kalnu pilsētiņā šodien. Mēs bijām laukos. Un tagad mēs esam vecpilsētā. Jā. Un īstenībā pat nebija plānā nekādas iet, jā. Kā vienmēr tie spontānās lietas pašas varšākās. Nezinu, kāpēc šajās vecpilsētās ir tā, ka teiktu, un tu pasmažo to gaisu un tu liekas, tu zini, ka tu neesi vairs roģinā. Jā, tu zini, kāpēc tas ir. Tas smažo vienmēr kaut kas citādi. Un gaisma man ļoti atgādina Reco. Tā dzeltenā, nav balta gaisma nekur pilsētā, nu vecpilsētā. Visur ir dzeltena gaisma. Jā, vispār bomba, kā tā bagi brauc cauri vecpilsētai. Nē, ko esi? Labais. Tāds vērts ir street legal. Tāds nogramiņš parādījās. Ik pa brīdiņam attalpos pieķeru sev pie domas, ka... netiek parādīts tāds kā ieskats ceļojumā. Man vismaz tā šķiet, bet gan... Vairākas laiks stāstīts, kas notiek apkārt, kur mēs atrodamies, kas notiek un tā tālāk. Man šķiet, ka varbūt tas ir tāds baigi. Un es pats jūtu, ka mēs visu laiku kaut ko stāstam. Nevis vienkārši uzvedāmies maksimāli dabīgi. Nē, mēs uzvedamies dabīgi. Es nemāk izskaidrot, lai ko es cenšos pateikt vispār tā. Man vienzīt, paņem kreklu. Tīrs zeķis, tīrs apenis. Visu vienā reizē nevar aiznest. Pilsētā pilnīgs miers un klusums. 11. Kurā pilsētā 11. Ir tāds klusums? Nu jā, tā kā... Ko es gribēju to pateikt? Nu kā dzīvē, zin, kā tu kaut ko runā, iet ar pauzi, pēc tam pārunā, pēc tam atstāc to tēmu. Es aizslēdz? Ai, ne, jau bagāžnieks aizslēdzies. Nu, grīz jau aizgāju projām. Tagad ir. Bet tā vienmēr, kad ir tie kaut kādi garāki braucieni ceļojumi, tad tu centies visu parādīt, visu pastāstīt. Parasti tie video arī safilmēti, ir šausmīgi gari. Bet tad atceries, ka vajag paņemt to kameru un parādīt to ikdienu, to varbūt, ko mēs rādam mazāk. Varbūt es izklausās šobrīd vispēc ļoti burgaina teksta, ko es te mūlu, bet... Jā, nošķiet izklausās baigi burgaina. Te visur tusē ārprāts, pastieties, kas te tusē to knišļu nodu. Lielākai ienaidnieki manēja. Man joprojām milzīga pumpa, 3 dienas apagāju knišļas iekodu. Un te visi stūlis, te visi pilns ar viņiem. Visi skatlauks pilns tiem sūdiņiem maziem lidojušiem, kas tik sāpīgi koža. Tā ir baigi mazsvarīgā lieta. Nogrums.
Bet man liekas, ka mēs visu laiku stāstam, kur mēs atrodamies, ko mēs darām, kur mēs ejam. It kā jau loģiski, vai ne? Citādi jūs nesaprast, kas notiek. Arī, kad mēs skatīsimies, mēs jau būsim aizmirsuši. Bet kaut kā jāiemācās vairāk parādīt. Tā kā neatkarīgi, it kā kamera mums seko, bet mēs nepievēršam uzmanību kamerai. Kad jūs nākat līdzi, varbūt te video varētu būt garāki, varbūt varētu būt bez tur noteiktas tematikas momentā, ko mēs runājam. Vienkārši mēs kaut ko pļāpājam, vai mēs kaut kur sēžam, un kamera filmē, un fonā noteikti tas, kas tur notiek, un jūs varat sēst, kāds skaņas ir apkārt, kā izskatās apkārt redzēt, un tad varbūt tā sajūta nebūs tā, ka mēs vienmēr ieslēdzam kameru, mēs pavēršamies pret jums, un hei, mēs šobrīd atrodamies Žironā, nāc pasties, kas te notiek. Un varbūt jāmēģina kaut kas tam līdzīgs. Lai nu kā, šodien tas viss, mēs ejam gulēt. Arī celsimies un velsimies, un tad jau jūs uzzināsiet, kādi mūsu plāni varbūt, varbūt uzzināsiet. Uj!